Sēžu istabā, skatos uz sienas, parādās kaut kāds uzraksts. Ā, pareizi, hā, šodien taču man dzimšanas diena. Tieši pirms gada es pirmo reizi parūbījos. Vēlāk atnāk Jānis, saka paldies par apsveikumu. Var redzēt, ka no sirds. Viņš saka, nu bet protams, Pēter, tu esi mans visdārgākais draugs. Tavā labā es vienmēr esmu gatavs uzrakstīt tev apsveikumu pēc tam, kad man par to ir atgādinājis dators. Bučaz! Viņš saka, nu kā domā svinēt savu dzimšanas dienu. Loks esi ir tikai viens veids, kā to mūsdienās dara. Skaties un mācies. Paņem pudeli atapos plīgs uz jumta. Blakus Jānis pa pusē pie samaņas. Nekas, gan ar laiku iemanīsies.